Re, viss ēters ir te! Ar muzikāli spilgtu lielu koncertu Arēnā Rīga vakar izskanējis komponiste Zigmara Liepiņa 70 gadu jubilējas teātra un kino mūzikas vakars, kurā tiks sumināts arī pats jubilārs. Vairāk nekā 3 stundas ilgajā koncertā skanēja populārākie komponiste skaņdarbi, kas tapuši teātra izrādē mūzikliem, operām, animācijas un mākslas filmām. Palikšu tavs, ja nenošaus. Jau stāstījām, ka 70 gadu jubilēju komponists svinēja vakar un tam par godu pirmdien notiks koncerts operā kopā ar Nacionālo simfonisko orķestri.